Lai gan mācību gads jau teju kā mēnesis ir noslēdzies, Talsu kristīgajā skolā notiek rosība teju visu vasaru. Šeit tiek rīkotas dažādas nometnes, kā arī notiek vērienīgi būvdarbi. Kristīgajā skolā skolēnu skaits ar katru gadu aug. Pagājušajā mācību gadā šeit mācījās 298 skolēni, bet jau nākamajā mācību gadā to skaits tiek prognozēts pāri 300. Līdz ar to aug arī prasības izglītības procesu nodrošināšanai kabinetu aprīkojumā. Jaunā korpusa būvniecība, kurā atradīsies sākumskolas klašu telpas, dos iespēju skolai attīstīties un radīt patīkamāku, piemērotāku vidi kā skolēniem tā pedagogiem. Taču sākotnējie plānotie būvdarbi ir radījuši nevienu vien izaicinājumu. Lai savienotu tehnoloģiski to visu, kas būs jaunajā apjomā, nu vienalga, tur ugunsdzēsības sistēmas, datorsistēmas, apsārdzes lietas un elektrības un visu. Tas viss ir jāsavieno pa jaunam ar esošajām ēkām, ar esošo sistēmu, un tā savienošana notiek pavisam vienkārši. Visu veco pleš ārā, liek visu jaunu. Un tas nebija ne plānots, ne paredzēts, un tagad mēs esam apstājušies pie tā uzdevuma, ka skola ir pilnībā izārdīta, jo nav citādāka veida, kā tos vadus visus salikt, un 1. septembrī bērni nāks iekšā. Tā kā mums ir jāpaspēj aizsniegt 3 colis tālāk par iespējamo. Vērienīgajā jaunā korpusa būvniecības darbi ietver arī vairāku telpu renovēšanu. Tiek remontēta ēkas vecākā daļa, kurā līdz šim atradās mūzikas, fizikas un vēstures kabineti. Turpmāk tur atradīsies ģērbtuves, dušas, labierīcības un citas palīgtelpas. Visi skolā esošie darbi tiek veikti galvenokārt par amerikāņu kristiešu ziedojumiem. Man nav viss finansējums, lai pabeigtu šo jauno piebūvi. Man bija finansējums, lai varētu sākt, un tas varēja pietikt. Kādiem 7-8 mēnešiem celtniecības un pārbūves darbu. Un pa šo laiku man ir pusotrs miljons jāpievāc klāt, lai tad varētu pabeigt. Viss smējās, es arī. Bet Dievam nekas nav neiespējams, un Dievs darbojas caur cilvēkiem, un gan jau izdarīsim, gan jau būs. Plānots, ka jauno korpusu varētu pabeigt nākamā gada beigās, taču līdz šī gada septembrim ir jābūt gatavām jau esošajām skolas telpām, kurās notiek renovāciju darbi. Kristīne Freimane, Ģirts Grenvičs, Talsu televīzija.